Elvim ir zvīkina faktors. Pirms čempionāta bija man tāda sajūta radās, ka izlasti tiek komplektēta un zināms, ka Elvis būs, jo netiek iekšā uz Stanley kausā un nu, tūlītās atbrauks no Ziemeļamerikas mums Messi un nu, glābs Latvijas izlasi. Ir tāds sajūta no malas, ka mēs baigi paļaujamies uz tiem džekiem, nevis veidojam komandu. Nu, treneris vienmēr komandu veido no vārdsarga. un ja Hartlijam pēdējā turnīrā, kur viņš bija olimpiskais spēlēs līdz pat līdz turnīra beigām, vēl viņš nebija sapratis, kurš viņiem varētu būt pirmais vārdsargs, tad te jau pirms čempionāta bija tieši jūtams, ka nu, Hers liek akcentu uz Elvi, ka tas būs pirmais vārdsargs un visi tam pakārtoja. Mēs jau arī tur dažas nienas nezinājām. Tagad izrādās viņam mikrotrauma bija, tas sēdēja ar bluķa ledus ap kāju. Nu, tas jau pirms čempionāta nebija nekur nevienam zināms. Varbūt arī speciāli to neteica arī pretiniekam, lai tā. Bet, nu, acīm redzot, tā mikrotrauma arī traucēja Elvim parādīt labāko sniegumu. Bet kaut kur Elvis laikam pārdega arī pats. Tā nu, nāsta tur, kaut kur, lai spriež treneri, vai tur bija jāņem, vai nebija jāņem. Tur tas nospied 2-3-4-0. Viņš jau, protams, centās. Radīja, ko varēja, tas jau nenozīm. Šī centība laikam... Arī tas atbalsts ir... no tā soliņa, kur viņš to šī vāri izskrēja un apsaic. Tas parādīja kaut... to mikroklimatu komandā. Arī tas ir labs gājiens. Tas bija ļoti spilgts tāds. Tieši tā, un es domāju, ka nu, viņš tieši emocionāli, acim redzot, pārdīja. Viņam likās, ka nu, viņš būs tiešām... Nu, Messi būs glābējis, bet nu, neveicās tā, kā viņš to bija domājis, un tas radīja kaut kādu tādu diskomfortu noteikti viņam pašam.